Kā mūs ietekmē darba spēka nodokļu un atvieglojuma izmaiņas? Algas, neapliekamais minimums un iedzīvotāja ienākuma nodokļa likme ir vienāda gan lielu, gan mazu algu saņēmējiem. Tomēr to izmaiņas dažādu atalgojumu saņēmējus ietekmē atšķirīgi. Iedzīvotāja ienākuma nodokļa likmes samazināšana vismazāk skar mazo algu saņēmējus, jo mazāka alga, jo mazāks arī ieguvums. Minimālās algas palielināšana ietekmē tikai minimālo algu saņēmējus, bet tās palielināšana rada spiedienu uz darba devēju, jo pieauga nodokļu apmērs. Strādājošais riskē zaudēt darbu, jo uzņēmējs nespēj šo algu samaksāt. Efektīvākais veids, kā palielināt iedzīvotāju ienākumus un mazināt ienākumu nevienlīdzību, ir celt neapliekamo minimumu. Šobrīd summa, no kuras neaprēķina iedzīvotāju ienākuma nodokli, ir 45 lati. Neapliekamā minimuma dubultošana strādājošajiem ļautu papildus saņemt 10 latus un 80 centīmus mēnesī.